Re! Viss ēters ir te! Internetā tiek izplatītas baumas par it kā Ukrainas valsts piedarīgiem, kas uzvedoties huligāniski un iesaistoties kautiņos. Vairākos gadījumos valsts policijai izturies noskaidrot, publicētais video ir maldinoši, tajā redzamie nav ukraiņi un atsevišķos gadījumos filmētais noticis pirms vairākiem gadiem. Tie materiāli ir gan ārpus Latvijas, gan arī piesaistīti kaut kādi veci notikumi, kas vispār nav nekādā veidā saistīti tieši minot kontekstā ar Ukrainas bēgļiem. Valsts policijai nav reģistrēt neviens tāds gadījums, ka kara bēgļi no Ukrainas it kā veiktu huligāniska veida darbības iesaistītos vai incinētu konfliktus Latvijā. Tās visas ir absolūti nepatiesas, un policijai pat nav reģistrēt notikumi, kas attāli atbilstu kādai šādai informācijai. Piemēram, kādā no publicētajiem video redzams kautiņš, kura parakstā melīgi apgalvots, ka tajā iesaistījies Ukrainas bēglis. Taču patiesībā tas ir 15 gadu vecs pļaunieku iedzīvotājs. Tā noskaidrojas Baltijas pētnieciskā žurnālistikas centrs Rebaltika, un valsts policija uzsver, ka par nesaticības un sociālā naida kurināšanu piemērojama krimināla atbildība.